Re, viss ēters ir te! Notis. Dziedāšana. Dimanti. Skaistums. Spozme. Brīnumpuķi tiāra. Sapņu instruments jebkuram komponistam un diriģentam. Meitenes, kurām pietiek ar skatienu, lai viena otru atpazītu. Sākotnēji sauktas par kora princesēm un kroņa princesēm. Savā 25. Dzimšanas dienā sniedza karalisku koncertu, kurā izskanēja 11 latviešu komponistu jaundarbi, latviešu tautas dziesmu apdaris un tutas dziesmas. Tas ir milzīgs prieks, iespēja un... Tā ir iespēja runāt mūzikas valodā caur citu balsīm. Un tā neverbālā komunikācija caur rokām, caur mīmiku, caur ķermeņa kustībām, kas ir nolasāmas vai sajūtamas, tā ir kaut kas neaprakstāms. Koncertā uz skatuves kāpa arī kora absolventes, kuras nu jau kļuvušas par profesionālām mūziķēm. Tas man ir devis daudz ko disciplīnu, muzikalitāti, mīlestību pret mūziku. Mēs iemācījāmies vienkārši būt par labiem cilvēkiem un labiem mūziķiem. Un laikam tā satikšanās vienmēr ir tik ļoti vienojoša, jo tur tam visam cauri vies kaut kāds vārdiem neaprakstāms savienojums, strāvojums, un to saprotam tiešām tikai mēs, kas esam auguši Rīgas doma kora skolā. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mūsu saimē ir meitenes kopš jau tiem daudziem gadiem. Mēs dzīvojam kā skaistā rožu dārzā, lai tas tā arī turpinās mūžam. Meitenes šokar tiešām ir ne tikai skaistas, bet arī ļoti, ļoti skaisti dziedi. Viņas ir ļoti rūpīgi gatavojušās. Daudzām meitenēm šis bija pirmais lielais koncerts, kas iespējams ļāva pašām sev atbildēt uz jautājumu, kas man vislabāk patīk korī. Tur var ar citiem sadarboties. Man, protams, arī ļoti patīk mūsu skolotāja. Un, jā, ir ļoti skaistas dziesmas mums. Man visvairāk patīk kā ģimeniskā atmosfēra. Mēs tiešām esam kā viena liela ģimene. Un skanīgums mūsu korim, tas ir fantastisks. Man šķiet, ka tā īstā tiāra mirdz katrai dziedātājai, kā oreols ap galvu, arī neesot rotātai ar briljantiņiem, akmentiņiem, puķītēm. Vēlot karalisku kora skanējumu arī turpmāk, Eva Heinsberga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.